Latvijas Banka 2011. 2012. studiju gadā rīkoja gadskārtējo jau 10. Latvijas augstskolu studentu zinātnisko darbu konkursu. Tā mērķis ir sekmēt Latvijas tautsaimniecības makroekonomisko problēmu apzināšanu un analīzi, iesaistot šajā darbā spējīgākos jaunos speciālistus. Kā stāsta bankas ekonomists un žūrijas komisijas loceklis Denis Titrenko, iesniegto darbu tēmu loks ir ļoti plašs. Mums, kā komisijas locekļiem, ir liels prieks un gandarījums, ka studenti izvēlas dažādas tēmas un izvēlas arī tēmas, kuras ir salīdzinoši sarežģītas un kompleksa rakstura, un kura rezultātā arī top darbi, kuri mūsu prāti ir ar visu pozitīvu un augstu zinātnisko pievienotu vērtību. Tieši mēs esam priecīgi par to, kā studenti ir tik ambiciozi, ka izvēlas dažādas un tik interesantas un aktuālas tēmas. Tā kā šogad bija vairāk inovatīvi un labi izstrādāti zinātniskie darbi, žūrī pieņēma lēmumu nepiešķirt pirmo vietu. No 18 iesniegtajiem darbiem žūrijas komisija apbalvoja 5 labākos, piešķirot 1 otro, 3 trešās un 1 veicināšanas balvu. Katru gadu ap 20 darbiem tiek iesniegt un iesniegt studenti no vairākam augstskolam. Tradicionāli mums veiksmīgi studenti no Rīgas ekonomikas augstskolas, bet, piemēram, šodien apbalvotu darbu sarakstī ir arī Latvijas universitāte, bija darbi arī no citām augstskolām. Un tiešām visi darbi ir interesanti, un mēs par to esam gandarīti, ka piedalās nevis viena augstskola, bet vairākas augstskolas. Mēs katru gadu aicinām arī pasniedzēju un administrāciju, visas augstskolas arī mudināt studentus tiešām piedalēties mūsu konkursē. Konkursa laureātiem Latvijas Banka piešķīra kā naudas prēmiju, tā arī piemiņas akmens monētu. Topošie ekonomikas eksperti kopā ar Latvijas Bankas prezidentu Ilmāru Šēviču un bankas speciālistiem apmainījās arī domām par aktuāliem Eiropas un Latvijas tautsaimniecības attīstības un ekonomikas politikas jautājumiem. Zināms, ka nākamais konkurss tiks izsludināts jau rudenī.